Vai iespējams vienā pavārgrāmatā iekļaut tik daudz receptes, lai visā mūža garumā varētu gatavot dažādu ēdienkarti? Izrādās, ka jā, Jāņa Roze Sapkāts izdevis tieši šādu pavārgrāmatu, katrai ēdienreizei cita ēdienkarte. Iespējams, grāmatu plauktos atrodams pavārgrāmatas arī ar lielāku recepšu skaitu. Tomēr šī grāmata ir īpaša gan izkārtojuma, gan ērtās praktiskās pielietojamības dēļ. Pārliekamajā pavārgrāmatā iekļautas 400 receptes, kas apkopotas 4 nodaļās – uzkodas, pamatēdieni, piedevas un deserti. Katra nodaļa izvietota vienā slejā, lai varētu viegli izveidot ēdienkarti no 4 ēdieniem. Piedāvātās receptes var sakombinēt neskaitāmos veidos, ikreiz savai ģimenei pagatavojot citādu maltīti. Šo un vēl citas grāmatas meklējiet visās Jāņa Rozes grāmatnīcās.